Visi kopā esam pārdzīvojuši trauksmainu diennakti. Sasniegti jauni nokrikšņu rekordi, spēcīgais lietus ir beidzies, taču aizvien vairākos valsts rajonos jārēķinās ar iespējamiem nokrikšņiem. Daudz vietā aizvien spēkā dzeltenās pakāpes brīdinājums. Savukārt Zemgalē un Vidzemē izsludināts oranžais brīdinājums par augstu ūdens līmeni upēs un iespējamu teritoriju aplūšanu. Postījumi vēl tiek apkopoti. Sākotnējā informācija liecina, ka galvenokārt lūzuši koki un aplūduši īpašumi, bet divi cilvēki nonākuši slimnīcā. Aizvien nav atjaunot elektroapgāde vairāk nekā 20 tūkstošiem klientu, kavējas sabiedriskais transports vai tas nekursē. Atsevišķi ceļu posmi slēgti un zemnieki drūmām sejām vairs uz nopostītajiem labības laukiem. Premjera rīt sasaukusi krīzes vadības padomes sēdi, kurā plānots lemt par valsts atbalstu postījumu seku novēršanai. Vētra un stiprais lietus lielākos postījumus nodarīja valsts vidienē, daudz viet turpinās postījumu novēršanas darbi un vētrā ir pa pēdām jāvaizvadītajā naktī debās kolēģis Krišs Kairis. Ir pulksten 3 naktī, šobrīd esam Jelgavā. Lai gan šeit pilsētas centrā ir elektrība, ieslēgtas arī laternas, daudz viet braucot no Rīgas puses izslēgt arī luksofori, laternās elektrības nav, bet nu šeit, kā redzam, bez gumijas zābakiem faktiski iziet vienkārši nav iespējams. Daļa Jelgavas ielu aplūdušas tik ļoti, ka pat tām labāk nepārvietoties pat ar auto. Tas naktī uz ielām rada nelielu haosu, atsevišķiem šoferiem risinājumus meklējot arī ar noteikumu pārkāpšanu, piemēram, braucot pretējā virzienā pa vienvirziena ceļu. Vienlaikus nakts laikā pienāk informācija, ka lietus un vētra pieņems spēkā arī citviet. Žaļ plosās, jau trešais koks. Austot saulei, postījumu atklājas arvien vairāk. Jūrmalā rīta pusē jārēķinās ar lielām peļķēm. Lai izbrauktu šo jaunizveidoto ezeru, autovadītāju stratēģijas ir dažādas. Cits brauc lēnām, taustās, cits dod gāzi grīdā, labāk ātrāk kārā. Tomēr lielāko postažu pilsētai nesis vējš. Posmā no Dubultiem līdz Kauguriem paveras šaušalīga aina. Visur sabiruši koki, daži stāv draudīgi ieliekušies, it kā gaidot savu kārtu krist. Turklāt tie rada biedējošu skaņu. Atsevišķi ceļu posmi pilsētā rīta pusē ir bloķēti, sakritušo koku dēļ. Roku to atbrīvošanā pieliek kā ugunsdzēsēji, kas saņem nepārtrauktus jaunus izsaukumus, gan arī vietējie iedzīvotāji. Jūrmalnieci Daci atceras, ka pēdējo reizi šādu vētru pilsēta piedzīvojas pirms vairāk nekā pusgadsimta. Šeit es zimus un augus un dzīvoju šajā pilsētā un es atceros, vētru 69. Gadā, laikam, kad es biju maza meitene, un man bija grūti aiziet uz jūru. Bet es atceros, ka šī vieta patiesībā ir postīta vienmēr. Un tā, kad tie vēji te ieķerās, nu ir mums tādas vietas pilsētā. Jaunķemeros šeit, Kaugros, tur arī mazliet tālāk uz priekšu. Pēc Jūrmalas pašvaldības policijas teiktā visvairāk cietuši tieši Kauguri, Jaunķemeri, Sloka, Vaivari, Asari un Melluži. Tur koki sagāzušies ne tikai uz ceļiem, bet arī uz mājām, gan privātajām, gan dzīvokļi. Zem kritušajiem kokiem arī virkne automašīnu. Nu, šitā ir manējā. Tur kaimiņiem abiem. Cik tās kāda liela? Nu, man pagaidām, kamēr vēl augšējs nav nonācis lejā, tad cerams ir tikai kapots. Tur jau jātais vaļā jāskatās, vai nav sadragāts kaut kas apakšā. Nu, nakti nebija gulēts dabīgi, kad visu laiku trokšņi visādi bija. Nu, tas koks pats pēdējais bija, kas uzkrita uz mājas. Sākumā visi no tās puses vairāk krita. Nu, un pēdējais arī viens, kas iekrita iekšā sētā, tur tālāk uz mašīnām un jumtam arī tika. Cerība, ka, teiksim, apdrošināšana varēs palīdzēt šī lietā, kā teikt, tikt galā ar šito visu, jo postījumi jau ir pamatīgi, jāsaka. Tādu vētru nav pieredzēt vēl līdz šim. Tālāk arī visiem kaimiņiem ļoti daudziem. Tā māja ir vēl uz priekšu mājas visām mājām. Gandrīz katrā sētā ir kāda koka vai uz šķūņa vai uz mājas virsu. Tā ka ne man vienīgajam. Tālāk tur arī cilvēkiem tāpat tās ir nepaveicies. Pilsētas pašvaldība pagaidām vēl tikai aplēš vētras radītos zaudējumus un tikai pēc tam sāks domāt, vai konkrētiem cilvēkiem nepieciešams arī kompensācijas. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.
Un šī vētra Latvijā izvadīta bez cilvēku upuriem, taču krītoši koku zāri smagi traumējuši divus gājējus un viņi nogādāti slimnīcā. Abiem mediķi konstatējuši kaulu lūzumus. Austrumu slimnīcas neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klinikā šodien ievesti divi pacienti, kas guva smagas traumas no krītošiem kokiem. Viena pacienta ir 44 gadus veca sieviete ar vairāku skriemeļu lūzumiem. Otrs ir 62 gadus vecs vīrietis ar ribu lūzumiem, lāpstiņas augšstilbu un skriemeļu lūzumiem. Sieviete ārstējas nodaļā, bet vīrietis intensīvās terapijas klīnikā. Abi cietušie tika traumēti, kad gāja pa ielu un rakus mediķi aicina būt piesardzīgiem. Arī pēc vētras nolausties zāri vai ēku fragmenti var krist un savainot cilvēkus. Stiprais un ilgais lietus bija pārbaudījums arī Latvijas galvaspilsētē. Rīgu aizstītajā dienaktī skāris vēsturiski lielākais nokrišņu daudzums. Kanalizācijas un lietus ūdens novedas sistēmas ne visur galvaspilsētā tika galā. Daugavā ūdens līmenis gan cēlās mēreni, kas ļāva izvairīties no cilvēku masveida evakuācijas. Vairāk ziņo bija Tāna Strate. Pēc lietainas nakts ielas galvaspilsētā šorīt ir tā aplūdušas, ka ne visi autovadītāji tiek līdz saviem galamērķiem. Daļu auto nākas stumt vai vilkt nost no brauktuvēm. Tik daudz Rīgā vienā diennaktī vēl nav līs. Vietām ūdens līmenis ir tik augsts, ka automašīnām aizskalo numura zīmes. Konkrēti šajā Rīgas ielā ūdens ir man līdz ceļiem un automašīnas droši vien pat ja gribētu. Tā kārtīgi no šejienes nevarētu izkustēties. Pārgalvīgākie pārdaugavas autobraucēji gan to mēģina darīt. Ir tādi, kas padodas, un arī tādi, kam sanāk. Nu, rīt sapratu, ka jau tā šakas ir tik daudz, ka nu, jau liekas, ka pa durvīm iesiekšā ūdens. Nu, tā kā, ka brauc garā, tad jau tā kā varētu jau iekšā mašīnā iet. Par rīta bija viens tā diezgan ātri izbrauc un stāvē pēc tam, jo nu, hidrotriecienu nav grūti dabūt šitādās peļķēs. Kādi ir ceļi Rīgā? Varat pabraukt? Šausmas, jā. Šausmas? Jā. Bet kur jūs braucāt? Uz CZD, jaunu numuru. Līdz bez mitas, ne tikai kādā konkrētā galvaspilsētas mikrorajonā, bet gan visā pilsētā. Ganību dambis ne visiem ir izbraucams. Rīgas atbildīgo dienestu tālruņi šodien patiešām ir karsti un iespēja robežās. Tiek sūtītas brigādes, lai savāktu ūdeni no ceļiem, bet gadās arī tā, ka autovadītāji vienkārši paliek ceļa vidū, piemēram, tur tā zilā automašīna tālāk. Ir atstāta ar avārijas gaismām, bet auto vadītāji iekšā nemaz nav. Arī šeit peļķēs un ceļa malās zaudētas vairākas auto numura zīmes. Tie, kas var, ir palikuši mājās, bet daļa darbinieku, kas mājās nepalika, tomēr tiek raidīti prom agrā pēcpusdienā. Iemesls – lietus. Es mājās braucu, mums griezt iebruk un nevaram elektrību lietot darbā. Darbā iebruk griezti un elektrību? Nu, jā, mums pēdējais stāvs ir un ūdens tak iekšā telpās. Tā, ka visus palaida mājās? Nu, visus nē, kas vēl var bez elektrības kaut ko strādāt, strādā bez elektrības. Un es vienkārši tad rītā labāk ilgāk pastrādāšu un neriskēšu, jo tas viss aparatūra maksā naudu. Vēl citā ēkā no loga izvilkta šļūtene, aplūdināti pagrabi. Tepat netālu darbinieki pusdienu pauzē šodien dodas šādi. Vispirms novelkotā pavus. Iekšā jau savs ārā, no ārā slapš, atpeldēt uz darbu, atpeldēt. Kā jūs tikāt pati uz darbu? Ar auto. Nu, man likās, man sanāk ērtāk atbraukt ar auto, nekā braukt ar diviem transportiem, nezinot, vai viņi tiks līdz šajienai vai nē. Par laimi satiksme netika kritiski paralizēta. Kanalizācijas sistēmām pārplūstot un lietumu nerimstot, jauni nokrišņi radīja nelielus plūdus, jo ūdenim vienkārši nebija, kur aiztecēt prom. Darbojās vairākas ūdens sūknēšanas brigādes, kas strādājušas pārslodzes režīmā. Ir kaut kādas, protams, lokālas vietas, kur mēs jau arī zinām, kur, nezinu, pat nav izbūvēta lietas ūdens kanalizācija. Ja, teiksim, tā situācija būtu lokāla, tad var aizbraukt, atsūknēt, aizvest to ūdeni turpat netālu, kur nav tā problēma, un palaist, teiksim, lietas ūdens kanalizācijai. Bet šobrīd tur arī pilns ir, jā, tad jāved kaut kur tālu prom, un skaidrs, ka tāda milzīgas peļķis ar auto mucām, jā, nu, tas kaut kur izsina, bet nu, tas nevar atrisināt tā problēma krietni lielāk.
Viena no šādām vietām ir pieminētajā ganību dambī. Lietavas kāpinājušas arī ūdens līmeni Daugavā, bet mēreni. Tas galvaspilsētā nebija tas lielākais apdraudējums, vairāk tiešām bija bažas par to, ka šis lielais nokrišņu daudzums urbānajās teritorijās, tātad kāda ir mūsu pilsēta, ka šeit ir tās zemākās ielu rajoni, nezinu, pagalmi, laukumi un tam līdzīgas lietas. Te, kur ūdens nespēja noticēt, jā, tad te krājas un tad aplūst kaut kādas ēkas, īpašumi, ielas. Izdevies izvairīties no masveida cilvēku evakuācijas. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots, Latvijas Televīzija. Vētras un Lietavu nestie postījumi bijuši lieli, bet vai šāda stihija patiesi Latvijā iepriekš nav pieredzēta? To gatavs stāstīt kolēģis Toms Bricis, kurš man ir pievienojies studijā. Toms, sveiks! Labvakar! Kā tad ir? Vai tiešām varam teikt, ka šī vētra ir neraksturīga un Latvijā kas nebijis, vai tomēr kaut kas līdzīgs ir iepriekš arī piedzīvots? Nav Latvijai raksturīgs vasaras vidū šāds virpuls. Vakar mēs stāvējām šeit pie kartes. Tā bija modelēta situācija, kā virzīsies nokrišņi. Šis ir satelīta attēls, kā mākoņi patiešām virpuļu veidā kustējās virs Latvijas. Ja mēs runājam par vēju, tad tāda vētra Latvijā pavisam noteikti ir bijusi, jo stiprākās vēja brāzmas bija 27 metru sekundē Rīgā. Nu, Jūrmalā izskatās, ka vējš ir bijis spēcīgāks 30, mazliet virs 30 metriem sekundē. Tik stipras vētras Latvijā ir bijušas, bet šī varētu būt viena no spēcīgākajām vai visspēcīgākā ciklona vētra vasarā. Un tādēļ postījumi ir tik lieli, jo koki lapot lūst daudz ātrāk. Bet kur ir rekordi, tie ir nokrišņi. Un iemesls arī ir vasara, jo liels gaisa mitrums, kas šādam ciklonam ļāva ražot lietus mākoņus, ļoti intensīvi. Šeit mēs redzam kopš 1945. Gada, tātad pēdējos 80 gados, tās reizes, kad divās diennaktīs nokrišņu daudzums ir bijis lielākais. Un rekords līdz šim piederēja Ventspilī 1973. Gadā ar 76 mm. Kalnciems Jelgavas novadā šoreiz sakrāja 193 mm. Turklāt pēc 9 no rīta meteo stacijā bija tehniski traucējumi un nav saņemti dati par pēdējām stundām Lietuvā. Tā ka tur varētu būt vēl mazliet vairāk. Dati noteikti ir fiksēti, bet vēl nav pienākuši. Un ja mēs raugāmies uz Rīgu, tad situācija līdzīga. Kopš 45. Gada, gadu pēc gada analizējot, mēs redzam, ka vislietainākais 86. Gads, arī vasaras vidus 12. 13. jūlijas 86 mm, šoreiz 118 mm. Un, ja Kalnciemā mēs runājam par aptuveni tuvu trešdaļai no gada normas, kas ir divās dienās nolijusi, tad Rīgā tā ir pusotra mēneša klimatiskā norma, kas vienalga ir ārprātīgs rezultāts. Un skatoties uz to datu rindu, pilnīgi pārliecinoši var teikt, ka Latvijā diezin vai dzīvo kāds cilvēks, kas ir pieredzējis, ka Rīgā līst tik daudz. Bet mums ir labākais, ka ir pieredze. Mēs beidzot zinām, kas notiek Rīgā, kad ir 100 mm nokrišņu. Stihija ir paliela, bet nav absolūta plūda. Tā ir labā ziņa, ka kaut cik Rīga tomēr spēja noturēties un nenoslīgt. Un, lai arī Rīgā Lietavas ir mitējušās darbu vēl daudz, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests turpina doties uz izsaukumiem. To šodien ir rekord daudz. Arī tagad vakarā glābēji turpina strādāt, un vienā no izsaukuma vietām ir arī kolēģis Davids Freidenfelds, kurš mums ir pievienojies tiešraidē. Davids, sveicināts, vēsti, kur tad tu atrodies? Sveiks, Jāni! Sveicināti, skatītāji! Šobrīd esam uz Ģertrūdes ielas, kur ugunsdzēsēji glābēji turpina darbu un šobrīd turpina atbrīvot kritušos kokus. Šajā gadījumā iedvi uz māju, lai cilvēki tik tālāk. Viens no tādiem jaunumiem, kas tiek izmēģināts, ir šie spēkrati. Šādiem darbiem diezgan piemērot ugunsdzēsēji sacīja, lai varētu operatīvi un ātri aizbraukt. Bet kā šodien kopumā gājas, es jautāšu Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta operatīvās vadības pārvaldes priekšniekam. Sveiks, labvakar un veiksmi darbā. Tas pirmais jautājums, rekords jau tika pārsniegts izsaukuma ziņas skaitā, bija virs 1000 izsaukumiem šodien. Kā ir tagad jau? Jā, nu taisnība ir, uz šo vakaru 2008 esam saņēmuši vairāk kā 1245 izsaukumus uz vēju un lietas radītajiem postījumiem. Bet nu, būtībā tendence ir samazināties šiem pieteikumiem, viņi joprojām nāk, bet būtībā uz šo brīdi var teikt, ka Rīgā tie ir bijuši vairāk kā 500 notikumi, uz kuriem esam reaģējuši. Rīgas reģionā, tai skaitā Jūrmala, arī vairāk kā 500 un nedaudz virs 200 tie ir bijuši Zemgales reģionā.
sociālajos tīklos un arī mūsu sižetos ir lielākoties mēs esam rādījuši kritušus kokus uz ceļiem, arī šeit tagad tāpatām lielās ūdens peļķes, bet kas, ko jūs teikt, kas ir bijuši sarežģītākie darbi šodien, vai ir bijis kas atšķirīgs no kritušiem kokiem, kur bijis grūti? Nu, būtībā tas sarežģītākais ir tad, kad koki, protams, uzkrīt uz elektrolīnijām, tas ir nepieciešams iesaistīt vairākas dienas, un protams, tas rada arī papildus kaut kādu risku. Tāpat ir ļoti daudz gadījumu, kuri uzkrīt uz automašīnām. Nu jā, būtībā tie ir tie galvenie teiksim, tās, kas rada sarežģīti visu to darbu tie gadījumi. Šodien jau noteikti strādājāt pastiprinātā režīmā, ticu, ka droši vien arī ugunsdzēsēji, kuriem varbūt nebija šodien mājiņu, tika varbūt izsaukt uz darbu, bet kā jūs vērtēt, cik ilgs laiks būs nepieciešams, lai tos postījumus novērstu? Nu, jā, taisnība ir, bijām iesaistījuši Rīgas reģionā vēl papildus 4 autocisternas, arī paši izmēģinājām ar mobīlo, teiksim, mazo vieglu automobīlu un motorzāģiem izbraukt, tā kā pasīties, kā tas strādā. Cerība ir, ka uz rītu, līdz rītam lielākā daļa no šiem notikumiem tiks apstrādāti, bet, nu jā, kā jau zināms, tad papildus arī vēl saglabājās oranžais brīdinājums par plūdiem upēs, par līmeņu paaugstināšanos, ja teikt precīzāk. Tā kā varētu būt gadījumi, kad arī tur kaut kādi pieteikumi. Nu, skatīsimies. Protams, tā tendence ir iet uz augšu uzlabojumu. Ko jūs teiktu cilvēkiem varbūt? Nu, kas ir, vai no kaut kas, no kā ir jāuzmanās vēl šajā vakarā, šajā naktī, vai pastāv kāds risks? Nu, gribētos atrunāt no tā saucamā postījuma turisma, varbūt tās nedoties vietās, kur tiešām šie koki ir sagāsti. Sevišķi, kur varbūt viņi vēl iekārušies, ir citos kokos, jo tas ir tiešām rada papildus bīstamību koki. Mēs paši zāģējiem redzam, ka viņi ir smagi, slapi, tas tiešām rada bīstamību. Un cilvēkiem, protams, ir tā ziņa, kā arī iziet, izbraukt, varbūt pastīties, kur tad ir tie postījumi bijuši visvairāk, bet tā tiešām, nu, teiksim, tā ir bīstama vieta. Liels paldies jums! Es jau sapratu iepriekš, ka arī tagad pēc tiešraides dosieties uz citām vietām vēl šovakar strādāt. Tā kā veiksmi darbā, liels jums paldies! Visu labi! Tā kā tā lūdzu, kolēģi, Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas darbu turpina. Arī šajā vakarā, šajā naktī būsim piesardzīgi un atgriežamies studijā. Jā, paldies, Dāvid, tev par šo reportāžu un kā tajā tikot arī dzirdējām, kopumā ir saņemti vairāk nekā 1200 izsaukumu glābējiem un lielākā daļa no tiem Rīgā, Jūrmalā un Rīgas reģionā.